Nokājums parīgi man jaunā mašīna. Pilnīgi nulīties, tikai nezinu, kā var te odometrā... Uj, šeit. Āre, kur ir īstenībā? 680 km tikai nebraukt. No, večkājums parīgi. Visa YouTube'as nopelnīs, jā? Nauda tikai no YouTube, un nav nekāds kredīts, vienkārši YouTube'as. Ok, es ceru, ka jūs nevis nenoticējāt, jo, nu jā. Bet es tā teikšu Alisē. Es Alisē teikšu, ka šitā ir man jaunā mašīna. Šī ir servisa mājiņas mašīna. Labi, šitā nav servisa mājiņas mašīna, šitā ir nomas mašīna. Bet nu, to es lietošu kameru man mašīnas servisā, jo, kā jūs zināt vai ne, tā bija tāda avārija, kur man jūs uzbrauc virsū. Un tagad man mašīna beidzot ir servisā, tur viss ir ar apdrošināšanu nokārtots. Un kamēr man mašīna remontējās, man iedeva šo. Un šī mašīna ir pilnīgi jauna. 680 km nobraukt. Un ja godīgs tam džekam jau teica, ko jūs man dodiet tik jaunu mašīnu? Pirmkārt, es arī gribēšu uzreiz, ja, jo, nu, salīdzināt to jau nevaru. Un otrkārt, nu, kur es viņu turēšu, ja, jo, nu, ja viņi ir pilnīgi jauni, viņai loģiski nav nekādas skrāpējuma, ko viņš arī atzīmē. Nu, jā, un turot daudz dzīvokļu māju pagalmos, ja, tās mašīnas, nu, nav īpaši droši, tāpēc, nu, labi, bet šitā mašīna arī apdrošināta, tā kā tas man arī īsti nesatrauc. Bet izkāpsim ārā, pastīsimies, kā tad tas viss izskatās. Un jūs sapratīsiet, ka šī nav mana līmeņa mašīna. No, tu jau redzi, ko tu domā? Ko domā par mani jaunā mašīna? Kur ir tava mašīna? Ja, tāpēc es visu mēnesi knapinājos naudu, lai es varētu dabūt pirmo iemaksu, es vēl iedevu Toyota. Jo, nu, principā man bija labs dīls, es Toyota atstāju servisā, un viņiem tur ir tā kā servisa nemaiņas mašīnas, mazlietotas mašīnas. Nu, vat, un viņš teica, ka es varu atstāt Toyota, es vēl varu piemaksāt pāris štuks, un dabūt šito uz 5 gadiem nomaksā. Ei, tu nost, paskaties! Tu daudz jau šito? Jā, iedomājies, Kārli! Man patīk, ei, tu nost, ne? Ei, viņai, zini, kāpēc tas ir labs dīls, tipa mazlietot mašīnu, bet viņai 680 tikai nobraukums kilometri. Un viņa mazlietot tāpēc, ka Džeks nopirka viņu, pabrauca divas dienas un atdeva atpakaļ. Un teica, ka vairs negrib, bet tā kā viņa jau ir braukta, viņa skatās mazlietot. Bet tu pārbaudīji viņu servisā, pirms tu nopirka? Nu, es jau pirku viņu no servisa, tā kā. Bet tu pārbaudīji? Vai tu vienkārši tāpat nopirka un uzcēsi, ko tev pateica? Ei, tu no, es vienkārši, nu kā, servis ir servis, zini kā. Kāpēc man jāpārbauda servisa mašīnas? Atacāt cilvēkiem. Viņa ir pilnīgi jauna mašīna. Ei, tu nost. Nu, nāc iekšā, pasēd. Kārt, ko otru pusi tev jāģi? No? Jā, automāts, ne? Jā. Kad tev bija? Ā, tev ir. Pilnīgi jauna, apsēd neviens nav sēdējis. Tā, man viss ļoti labi patīk. Viss forši, bet... Man nepatīk, ka šitas ir pa visu. Tāti. Mēs nu kistās vienkārši. Nu? Rīt aizlaukam pie omis. Nu, iedos un... man izbraukt. Ko? Labs jociņš. Nu, braucam? Ne? Nu, nu, bet ko tu saki? Ko tu saki? Tu neesdusmīgi? Nu, ok, bet tu neesdusmīgi. Ar to mēs pirmāsim vēlāk. Es gribu tagad, lai tu pasaki visu, aiz tevi durslu. To, ko es domāju, es pateikšu bez kamerām. Saki ar kameru. Kroši, skaties, tu var piespied rekur podziņ. Man šitas arī nepatīk. Jā, nu, tas lai labāk redzamība. Piespied podziņ. Prikuļi! Volkswagen logo! Nu, un tagad nav jā, viņš pats iedarbinās. Viņam ir iedarbi, to, kad var braukt. Viss, tik klusu. Nu, nospied. Viņš nav iedarbināts. Nospied bremzi. Nu, nospiedi. Nu. Nu, tagad. Jā, neslēdzās iekšā, nezinu. Bet... Mošas saplīsas ir. Tagad nav jāizslēdz, tur ir deg tā lampiņa. Ai, deg, man taču ir garantija viņiem 5 gadi. Bet tur motora lampiņa deg, tā nav motora lampiņa. Bļā, točna. Iegriti ar mašīnu, tā ir, ka pērka, bļin. Jebališ, to nebija pamanījis. Fuck. Kas tā vēl lampa? EPC un motors. Nu, da, es servisu brauc. A, domā, tas nav labi, ja? Nu, nē, tas ir lieliski, varēs motoru remontēt. Bet zini, cik dārgi maksimums? Jā, es zinu. A, tu domā, tāpēc viņi man pārdeva tik lēti? Nu, bet...
Es tev teicu, ka vispirms, ja tu pēc mašīnu ir jāizved normālu servisu un jāpārbaut. Tu nevar pirkt tāpat vienu mašīnu. Es tev spēlkumu. Tu esi iegrābies, apsveic. Viss tavs prieks. Nu, pagaid, nu nē. Nu, nu bet pagaid, tur pats redzi, ka viņa deg. Nē. Pagaid, kā viņu var iedarbināt? Viņa jau strādā, ķipa. Ķipa var braukt ar viņu? Jā. Nu, ķipa var braukt, bet no šitādi jau nevar braukt. Fuck. Ko man tagad darīt? Es taču tikko no CSDD brauc viņu pārakstīt jau. Pagad parādu papīrs, tu nopietni nopirkšu tev? Nu, bļa, reku papīrs zemē, reku. Līgumi, bļa. Reku līgums. Nu, parādu. Līgums. Nu, parādu, ko tu nerādu? Es tev varu aizies mājās, parādīšu. Man vēl CSDD vajadzēs aiziet pēc apliecības. Tad viņi iedos arī oriģinālo kopiju līgumu. Tēti, kas te tāds aizīvs atkaru un tāds giedamais ir tās riepa? Jā, riepa, jā. Kāpēc uzreiz neiedev? Nē, nu tas ir skaidrs, tāpēc, ka es ņem līzingā. Es taču nevaru uzreiz 32 štukas samaksāt. Tāpēc viņi pārbauda sākumā visu čotku un tad iedos. Nu, tur tā lampa deg, tas gan ir. Es nezinu, ko man darīt tagad. Jo reāls viņi tikko, cik es tur pabraucu. Pusstundas viņi tikai pabraucu. Un jau lampa deg. Zato pulkstens smuks apskaties. Uz šito varat skatīties visu dienu, mums nevajag braukt. Es nezinu, man smieties vai raudāt. Un apsies, šitas arī smuks te var tā pāvilt. Nu, daļ šitām lietām vien ir vērts pirkt. Nu, pēc kam jābrauc, var taču pasēdēt vienkārši. Ko? Jā. Nu, tu dusmojies. Nē, es priecāju. Jā, nu, pasties uz mani. Nu? Kas notiek? Nekas. Viņam ir auto elektriskā rokas bremze. Es ļoti ceru, ka tu esi šito mašīnu aizņēmies no kolēģi un ka tu joko. Tu domā, kolēģis man došu tādu mašīnu, apsties uz kilometriem 680. Domā, kolēģis tik jauna mašīna man došu. Viņam tipu viņš nopirka, viņam nevajag un viņš man saka, jāņem brauc. Karoči, bet mums būs turpmākos mēneši tā bišķīt jāekonomē. Jo man jāmaksāja 250 eiro par šito mēnesi. Ko domā? Un vēl apdrošināšanu 500 jāsamaksā. Kas ko? Jo pašlaik nav, es tieši iešu. Es nezinu, kur es naudu dabūšu. Kas ir? Tev ir 3000 parāds. Valstī? Nu, tik daudz jau nav. Bišķiņ mazāk. Paņem mašīnu. Jā, viņu iedev. Viņa teica, ka man ir labs kredīt reitings, ka man nav parāds vispār. Nē. Tu priecājies pa jaunu mašīnu. Ja tev nebūtu parādi, Man pilnīgi vienalga. Un ja manai mašīnai būtu skate, ja manai mašīnai būtu apdrošināšana, ja manai mašīnai viss būtu, nu tad okei, okay, bet šajā brīdī es priecāties nevaru. Kāpēc? Tu domā tikai par sevi. Nē! Kādam vajag ļoti daudz visādas manas tagad uz vasaru nopirkt. Viņam pat kurpis nav ko vilkt mugurā. Bet būs jauna mašīna. Viņš brauks, Kārlim, bet viņš brauks gar bendārs un visi bērni vecāki skatīsies nu uz blinu, kur Kārlim... Bendārs vēl neiet. Nu priecājies ar mani. Mēs brauksim ceļojumos, kad būs degviela, ko, par, naudu par ko ielē. Nu? Nu tavai mašīnai, diemžēl, es nevaru iziet skat. Nu piedod, lūdzu. Bet skaties vienu lietu. Man iedāv mašīnu, kam vairs remontēja Toyota. Tāpēc es to priekšu. Tā, nu tu noticēji! Noticēji! Cik smieklīgi! Tev vajadzēja redzēt savu sejas izteiksmi. Tev vajadzēja redzēt savu seju. Tipu, Jāņu, ko tu dari? Ja man nebūtu kamera, es varu darēt, tu man sistu. Vai ne? Kad tu to skaties? Tas bija tikai joks, nu. Bet ir jau arī. Kāpēc nav? Tāpēc, ka tu zini, kāda situācija.
kas vaina? Tieši tāpēc, ka es zinu kādu situāciju, tas bija ļoti smieklīgi. Nebija, jo iedomājies, ja tevi parādi vidā un tu nopērts vēl, pusē. Nevis samaksā parādi, bet nopērts jaunu mašīnu. Tas taču ir tik episki. Ko domā? Nu, tu tā izdarīji, tu būtu pilnīgs idiots. Nu, bet... Jā, jā. Nu, kas ir, nu? Tieši pasmējies, tas bija joks, nu. Reāli zini, kā man viss besīja tagad. Un tu vēl šitā izdari. Nu, bet tas bija joks. Baigies joks. Kas tev manīja? Tu tagad pasēdi jaunā mašīnā. Tā, draugi, joks izdevās no manas puses, bet viņi vēl joprojām nevar savērst tas joks. Es baidos slēgt ārā kameru, jo sazinu, kas ar mani pēc tam notiks. Bet... Čau visiem. Ko tu teici? Kāpēc? Vēlreiz paskatāmies, smuka. Kas ir? Jā, mēs gan ir sirdstriek, man piemetās. Baigi smiet. Ir, ir, ir. Nav kā. Ir. Un viss pilnīgi trīc iekšā. Nu... Zini kā, ja tu būtu izlasījusi šito ar pirmo rindiņu? Es neredzēju vispār, ka tur ir rakstījis nomas līgumas. Tikai pasties, ka noma vienu dienu, es nesapratu kādā sakarā noma. Es paņēmu visu, viss ir. Es vienkārši biju tādā stresā, es vispār neko neredzēju. Viņa, nu bās, tā nevar darīt, nu. Kas pa stresu? Kas pa stresu? Tur jāpriecāja. Šitā parādi. Nu nav tik rakstu. Jā. Tev jāmaksā nodokļi valstī un, vien, kas pa stresu? Bet tā jau mūsu valstī notiek, ka nodokļi ir pēdējā vietā. Nē, kā nu mēs jau bijām šodien, tu ar oklīt arī ejam iekšā, nerūk.